Baltijas ceļš ir brīvības, drosmes un kopīgu neatkarības ideju simbols. Ar šādu vadmatību balvos noritēja zibakcija, kurā vietējie iedzīvotāji vienojās simboliskā aplī turot rokās 1989. Gada 23. Augusta fotogrāfijas. Ekspress izstādē katrs dalījās atmiņās un arī pieredzes stāstos, kā arī aicināja sabiedrību pievērst lielāku vērību demokrātijas vērtībām un pilsoniskām aktivitātēm cīņā pret totalitārismu. Turpina Ausma Sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Baltijas ceļš ir dzīves un vienmēr mūsu sirdīs, uzsver balvu iedzīvotāji. Šodien pusdienlaikā pilsoniski aktīvākie cilvēki sanāca kopā pilsētas centra laukumā un stundas garumā katras rokās turēja kādu no fotoizstādes Baltijas ceļš fotogrāfijām. Viņu vidū arī Jānis Ločmelis, kurš no balviem uz Rūjienu piedalīties Baltijas ceļā devās 17 gadu vecumā. Apziņa, ka tā ir šī te Baltijas vienotības simbols, tas laikam kaut kā bija jau uzreiz, jāsaka. Bet tad, kad vēl paskatījāmies tos pašus kadrus vai no tā paša helikopteriem minētajiem, jā, un dzirdot skaitļus, cik cilvēki ir piedalījušies, nu, tad tu saprati, ka tas, ka tu esi bijis mazas krūvīte, bet ļoti lielā lietā. Ekspress izstādē iesaistījās aptuveni 50 vietēji iedzīvotāji un viesi. Svetlana ar meitām ir pašas pirmās, kas pieteica dalību akcijā un ceļu šurp mēroja no Lietuvas. Pati esmu no Balviem, bet nu dzīvoju Lietuvā, jo man vīrs no Lietuvas, no Viļņas. Es par to, lai būtu neatkarība, lai būtu demokrātija un tiešām tas ir ļoti svarīgi latviešu tautai. Vieniem dalība zibakcijā ir dalīšanās pieredzē ar jaunāko paaudzi un atgriešanās atmiņās, citiem protests pret dezinformāciju un Ukrainā notiekošo kara darbību. Un kāpēc es šodien atnācu? Tāpēc, ka lielākā daļā tie, kas ir aprecējušies latvieši ar krievietiem, ir pa Krieviju. Un tas man baigi uz sirds krīt. Un arī tā skaita man ir radinieki. Es esmu stundām ilgi teicis un pierādījis, ka tur vairs variantu nekādu nav ar Krieviju. Kopīgi veidotā dzīvā vēsturisko fotogrāfiju ceļa izstādes mērķis ir atgādināt Eiropas iedzīvotājiem par pilsoņu izcilu darbu cīņā pret totalitārismu. Fotogrāfijas ar 1989. Gada 23. Augusta notikumiem Latvijā, Lietuvā un Igaunijā vēl līdz 30. Septembrim būs skatāmas izstādē Balvu centrālajā bibliotēkā. Ausma Sprukta Kozula, Vitālijs Duda Renoks, Latgales reģionālā televīzija.